tie vārdi no manas tautas un dziesma man arī no tās. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Tāds ir prāta vētra savā dziesmā. Latvijas tauta sastāv no dažādu tautību pārstāvjiem. Latviešiem, krieviem, baltkrieviem, poļiem, lietuviešiem, ukraiņiem. Lai tauta būtu vienota, tai ir jāatrod kaut kas, kas tos vieno. Un galvenais vienotājs spēks, tā ir mūsu dzimtene, Latvija. Prāta vētras manu dziesmu izpildīs Artūrs un Kirils. Tie ir vārdi no manas.